Un tagad, sagaidītāji, jūs varat sabučot atbraucēju. Nu, protams, attālināti. Ar tiem, kas atgriežas katru nedēļu trešdienās 15:30 sirsnīgās, iedvesmojošās un atklātās sarunās runās Inese Vaikule. Raidījums tikko atgriezušies Radio SVH ēterā tapis sadarbībā ar Nepalu padomi sabiedriskā pasūtījuma ietvaros. Labdien! Šodien raidījumā tikko atgriezušies tiekamies ar Ilzi Stīpnieci un viņas dēlu Markusu. Izoto ģimeni, arī tētis Māris, 16 gadus pavadīja Īrijā, bet tagad visi atgriezušies Latvijā, Jelgavā. Labdien, Ilzi! Labdien, Markus! Labdien! Liels prieks, ka šodien man ir iespēja runāt ar jums abiem, jo lielākoties raidījumā tikko atgriezušies, mēs runājam ar vecākiem, kuri stāsta par savu bērnu izjūtām, bet šodien mums būs iespēja, Markus, saprunāties arī ar tevi, kā ir, kad lielākā dzīves daļa aizvadīta citā zemē, iesakņoties vecāku dzimtenē tā atkal vēlreiz un pa īstam. Paldies liels, ka esi šeit. Bet sākšu ar jautājumu, Ilze, jums par aizbraukšanu. Lai labāk saprast, atgriešanās stāstu ir jāzina arī aizbraukšanas stāsts. Kāds tas bija jums? Nu, 2003. Gadā mēs iepazināmies ar manu vīru, un tad mēs tādu jaunu un traki domājām, kaut kas ir jāpamaina. Un tik līdz Latvija iestājās Eiropas Savienībā, 2004. Gadā tad viens no maniem klases biedriem jau tur dzīvoja, un viņš teica, nu, kas ir? Mēģinat! Nu, mums jau katram bija sava iepriekšējā pieredze ar darbiem ārzemēs, un tad nolēmām, ka jā, braucam kopā kaut kur. Un tas bija tāds sava veida. Piedzīvojums, jā, ekskursija, nu, tāds traks gājiens. Bet braucāt ar koferiem jau... Mēs ielikām mans mašīnā. Mēs dzīvojām kojās tajā mirklī, nu tad salikām visu, kas mums ir mašīnā, un braucām. Jūs pieminējāt, ka tā nebija pirmā pieredze ar darbiem ārzemēs, kur tad jūs jau bijāt pabijuši? Es biju strādājusi Anglijā, arī Somijā zemenes lasījusi. Māris jau bija strādājusi Vācijā vairākus gadus. Tad jau jums drosme bija jau pirms tam arī vieniem pašiem doties pasaulē. Kādu atceraties šo Īrijas sākuma periodu? Ļoti interesantu, jo bija ļoti daudz latviešu apkārt. Tā bija tāda maza komuna, un tas nebija grūti, jo viens otram tā kā palīdzēja gan darbu atrast, gan kaut kur ierunāt, gan arī dzīvesvietu varēja sakārtot. Tā kā tas, beigās mēs vēl visu Māru ģimeni aizvilkām prom. Pēc tam atbrauc tētis, pēc tam mamma, vēl vēlāk pēc dažiem mēnešiem brālis un pašās beigās arī mās ar ģimeni. Un cik no visiem atgriezušies? Mēs atkal esam pirmie. Tagad jūs vilksiet visus atpakaļ. Nu jā. Es ceru, ka jums izdosies. Markus, cik tev ir gadu? Man ir 16 gadi, jā. 16. Tad pēc matemātikas sanāk, ka tu jau esi dzimis Īrijā. Vai atbraucis un dzimis? Nē, es esmu dzimis Latvijā. Latvijā? Izstāsti šo stāstu. Un cik es zinu, cik man stāsta 3 mēnešu vecumā, es aizceļoju uz Īriju. Ak tā. Nu, es piemitināšu, ka es paņēmu akadēmisko, kad mēs braucām prom, jo es studēju. Un tad ar Markus tā kā pieteikšanos es veiksmīgi apvienoju gan savu sesiju, gan Markus piedzimšanu. Un tad atkal, jā, viņam palika 3 mēneši un mēs atkal devāmies atpakaļ. Markus, labi, dzimšanas vieta ir Latvija, tava dzimtene ir Latvija un tava vecāki ir latvieši un es saprotu un dzirdot tavu tīro un skaisto latviešu valodu, ka saikni nav zudusi ne mirkli ar Latviju, bet kura ir tā zeme, kuru tu uzskati par savu galveno zemi? Nu, es teikšu, ka abas ir tās galvenās zemes, jo tomēr es pavadīju to 16 gadus tajā Īrijā un es tur uzaugu un tehniski tā ir tā mana bērnības dzimtene, bet es, protams, arī katru vasaru devos atpakaļ. Braucu pie vecmamas uz Valku, es pavadīju visu vasaru vienmēr latviskā vidē, braucu uz nometnēm, tāpēc man ir tāda tā kā puse. Es nevaru teikt, ka viena ir svarīgāka par otru, jo, protams, abas valstis ir svarīgas, bijušas svarīgas manas šī jau piedzīvotajā, un tāpēc es saku, ka abas ir tāds galvenās zemes, kuras ir manā sirdī.
Par latviešu valodas noturēšanu jaunajā paaudzē arī redījumā tikko atgriežusies runājam bieži, jo tas nav nemaz tik vienkārši. Var, protams, runāt latviski ģimenē, bet īpaši tad, kad bērni kļūst vecāki, viņa draugu loks, ir vietējā sabiedrība, tad noturēt to latviskumu nav nemaz tik viegli. Kā jums tas izdevās un kādus jūs redzat arī piemērus Sīrijā? Nu, tas bija tāds izaicinājumiem pilns darbs, jāatdzīst, tas nebūs tik vienkārši nebija, jo tie etapi, nu, tā kā pļauka sitasējā, jo kaut kādā mirklī tu saproti, ka tas mazais bērniņš tevi nesaprot, jo viņš ir 8 stundas pavadījis bērnudārzā un skaidrs, ka viņš tur dzird pavisam citu valodu un to, ko tu tur vakarā runā, tas viņam ir svešs. Tad, jā, ir bijuši periodi, kad tiešām ar Markus mēs runājām, tajā mirklī, kad viņš sāka runāt, mācīties runāt, mēs runājām angliski, bet arī tad es sapratu tādu momentu, ka, nu, kā es tam savam bērnam varu citā valodā pateikt, ka es viņu mīlu, nu, man taču ir mana sirds valoda, un tā es viņu mīlu ar sirdi, un kāpēc man kaut kas ir jārada mākslīgi, un jāsaka viņam kaut kādi, nu, man mazsvarīgi tādi sveši vārdi, nu, un tad mēs tā kā, Vēl viens labais gājiens bija tas, ka tajā mirklī Māris nemācēja angliski, un tad tur vienkārši nebija variantu, viņš runāja tikai latviski. Un es savukārt kaut kādu etapu, nu, tad runāju divās valodās, vispirms latviski, pēc tam angliski, un tad atkal latviski, nu, lai rodās tas vārdu krājums, jo tu jau skaidrs, tu zini, ka, nu, kurienes tad viņš viņu ņems, tos vārdiņus, ja tu viņam viņus nemācīsi. Protams, tad nākamais kaut kāds periods bija, ka viņš satiek savu māsīci, un tu skaties, ka divi mazi bērni runā, latviešu bērni, kur māsīca arī no latviešu ģimenes, tad domā, skaties, divi mazi bērni runā savā starpā angliski, kas tas tagad tāds ir, kādā sakarā, tu vienkārši atkal pieslēdzi smadzenes un sāc domāt, nu skaidrs, ka viņi taču savu ikdienu pavada ar tādiem vārdiem un tādu valodu, un viņi nemaz nezin, kā tas ir citādi, nu tad viņi nezin, kā tas ir latviski, tātad viņi runā tā, kā viņi māk. Nu, bet, protams, vēlāk mēs tā iemācījām, ka tad, kad viņi satiekās savā starpā divatā, jā, viņi var runāt, kā viņi grib, bet tad, kad mēs esam visi lielā ģimene kopā, tad ir visi runā tikai latviski. Protams, mēs jau arī grēkojam, nu nav jau tā, ka mēs esam kaut kādi ideāli un runājam tikai latviski, bet tad jau, kad bija nedaudz vēlāk atkal tādi dumpīgie periodi, kad negribēja, nu tā kā kaut kā gribēja runāt vai ātrāk bija pateikt angliski, nu tad es atkal domāju, nu tagad man atkal kaut kas ir jāizdomā. Un tad es sāku runāt ar viņu krieviski. Un ne jau tas, ka kaut kāda krieva valodai būtu kaut kāda slikta nozīme, bet es domāju, tā ir mana sveša valoda, tev ir savējā. Nu, tagad pastīsimies, kā mēs tiksim galā ar divām dažādām. Jo tas motīvs jau bija, tas mērķis bija, lai runā latviski, lai mācās tos latviešu vārdus, lai izspēja, var pateikt domu latviski. Nu, un tad, tā kā... Ne jau tā vienkārši mēs to krievu valodu izmantojām. Es no tās jāngļu valodas mēģināju kaut ko tikai saprast kā krieviski. Un tad no malas tas viss izklausījās ļoti komiski. Mēs bijām nosmējušies visi. Nu, Māris vispār bija garzēm, viņš vienmēr smējās, kā mēs tur to teātru spēlējam. Nu, un beigās jau nekas cits neatliekā, mums ir jārunā latviski. Nu, kā mēs vēl varbūt, nu, tad varbūt tādi vēl tādi akcenti, ko es, nu, tā darīju ļoti... Apzinīgi es viņam sūtīju īziņas latviešu valodā. Un ne jau tā, ka vienkārši, nu, jo katrs mēs tagad pasītos savās īziņās, kā mēs rakstam šodien īziņas, nu, tad tās ir tādas nedaudz haotiskas, saīsināts un dažādiem, nu, kā nu gadās, jā. Nu, tad es tā ļoti kārtīgi rakstīju ar lieliem burtiem, ar komatiem, ar garumzīmēm, ar mīkstinājumu, nu, tik pareizi, cik vien es pareizi mācēju, jo es sapratu, ja viņš nelasa latviešu grāmatas, nu, tā vienkārši nelasa. Tad man kaut kā citā tās ziņas ir tikai jāpienes un tie vārdi un tā informācija, nu, tad tā valoda nāca un tā viņa arī tur ir, jā. Markus, kā pats atceries, nu, savas... Emocijas, savu attieksmi pret latviešu valodu dzīvojot tur? Nu, cik es atceru? Es ja godīgi neatceros to brīdi, kad es nerunāju latviski. Vienmēr ir bijusi latviešu valoda manā dzīvē. Protams, es zinu tos brīžus, man trūkst tas vārds, es paprastu kā ar angliski, mamma iztulko, un tad es turpinu tālāk savu sakāmo. Nu, ja es nevarēju pateikt to latviski, nu, tad es teicu, mam, es nezinu, kā tev pateikt, es tev pateikšu angliski. Viņa teica, labi, bet es tevi iztulkošu, un tā mēs arī turpinājām. Un tā, es domāju, arī ar to tulkošanu es
lēnā garā iemācījos jaunas vārdus, kurus es pēc tam varēju vēlāk izmantot. Un tādā veidā arī man tā latviešu valoda attīstījās. Kā vienaudži īri vietējie skatās uz to, ka tev ir cita valoda, ka tev ir citas saknes, cik labi tu iejuties šeit? Es domāju, ka īri kā valsts ir ļoti atvērta, jo tur ir cilvēki no visur, no visurienes. Tur ir, tu vari atrast jebkādu kultūru, jebkādu pasauli. Īri ir ļoti atvērta, un es domāju, ka tas neietekmēja nemaz neko, jo tiešām tur nav viena grupa īri, un tad ir pārējais. Es domāju, ka viņi visi ir vienā grupā, jo tur tiešām ir ļoti atvērti cilvēki, un ar to, es, man liekas, es man ļoti paveicies, kad es uzaugu tik atvērtā vidē mm-hmm. un man paveicās ar to. Un kā tev liekas, vai otrā valoda ir teorijas, kas dažādas, nu, liecina par dažādām attieksmēm un kādā veidā cilvēkam un bērna prāts šīs divas valodas var uztvert? Vai tev bija grūtāk mācīties angļu valodu, kā tev šķiet, vai tieši otrādi varbūt, ka tava smadzene jau bija atvērta tam? Es domāju, ka mācīties angļu valodu man jau it kā bija viegli, bet tā kā citas, tas vispār arī brīžiem sarežģīja abas valodas, jo es tā kā es mācos divas valodas, man ir tā, vienu brīdi bija tāds sajūta, kad man sāk zust gan latviešu valodu, gan angļu valodu, jo es pusi dienu pavadu angļu valodā, pusi dienu latviešu valodā, un tad man ir tā, ka es visu laiku nekoncentrējos uz vienu valodu, kas nozīmē, ka vienu brīdi es varu vispār kādu laicīgu nerunāt latviski, un tad vienu brīdi es kādu laicīgu nerunāju angliski, un tad es pēc tam saprotu, ka lēnā garā pazūd, bet tomēr jau nebija tik traki ar to, to valodas zušanu, bet es domāju, ka tas, kad es runāju un turpināju runāt, palīdzēju, un, protams, angļu valodas vide, tas bija, nu, saprotam, ka tā būs tā kā mana stiprākā valoda, bet, protams, arī visa latviešu sabiedrība īrijā ir diezgan liela, un tas arī palīdzēja attīstīt to saglabāt to valodu. Latviešu sabiedrība īrijā, tas arī ir interesants temats, saprot Ilze, ka diezgan apzināti latviešu lietas īrijā tika kūrētas un saglabāta saikne ar Latviju, pat viņa, nu, piedzīvoja uzplaukumu jūs vadībā. Es vairāk darbojos savā reģionā, bet mēs ļoti pieslēdzāmies arī visiem pasākumiem, kas notika visā Īrijā. Bet jā, nu, liela tā bagāža nāk noteikti no bērnības, no skolas laikiem, no audzināšanas, no tām tradīcijām un vērtībām, un tad tu viņas tā kā, nu, kā tu viņas pamatīs, tas ir tik foršas, tu viņas grib turpināt, un tas ir tik skaisti. Un otra tā puse, ka, nu, tev tu to gribi parādīt arī saviem bērniem, nu, tā kā Markusam, un tā kā Markus mums ir viens, tad tu meklē viņam kompāniju, un tad rodās skoliņa, un tu meklē citas mammas un citas bērns, un tādā veidā. Bet jā, latvieši īrijā maliči. Atgriezties pēc 16 gadiem, tātad visu dzīvi aizvadīt īrijā un mācībās ielikt jau diezgan augstā līmenī šeit Latvijā, turklāt es saprotu, ka tā ir Jelgavas ģimnāzija. Tā, tas nozīmē, ka ir nopietni jāmācās, lai tiktu līdzi tajā latviešu valodā. Kā tev klājas? Tā kā man mamma atrada to foršo Jelgavas Pīles valsts ģimnāziju. Protams, es atbraucu, es neko par tādām skolas lietām, kā latviešu skolas sistēma, neko nezināju. Man tas bija pilnīgi kaut kas jauns. Kā mums jau bija joks 1. septembrī, 1. septembris, jo tas man arī nekad nebija, jo īrijā, nu, tāds, tā kā svētki 1. septembris īsti nebija, un tad man bija ļoti stresains 1. septembris, bet pēc tam viss jau bija forši. Es domāju, ar mācīšanos, protams, man ir grūtības ar to latviešu valodu precīzi izteikt savus domas un savu viedokli, jo man tā latviešu valoda nav perfekta, bet, nu, ne jau visiem var būt perfekti, bet es domāju, ka man vajag vienkārši, tā attīstīšana ir tas grūtākais no tā visa. Es domāju, ka man ļoti palīdzēja tas, kad mēs iegājām attālināti pagājušajā gadā, jo sanāca tā, ka, ja man vajadzēja palīdzību izpaust savas domas, es varēju aiziet pie mammas, mamma varēja palīdzēt. Tu nebija vienīgais. Jā.
Es domāju, ka visiem tā bija tas atviegloja daudziem dzīvi, bet, protams, arī bija jāatrod tā motivācija to visu darīt, laikā izpildīt. Es teikšu godīgi, pirmais semestrs bija tāds grūts, jo pats slinkoju, negribēju mācīties, visu uz pēdējo brīdi atstāju, bet es 2. septembrī sapratu to, ka nu, tas tā laikam tā es neizdzīvošu līdz gada beigām un saņēmos un sāku darbus pildīt laikā, un tad sapratu, ka tā ir īstenībā vieglāk dzīvot, ka tu piecelies no rīta, un tad tās skolas stundas darbojies un neko citu nedara, un tad vakarā atpūties. Un es domāju, ka pirmais tas skolas gads bija diezgan labs, forši, man patika, bet žēl, kad nevarēju vairāk ar klases biedriem sadzīvot, jo es tikai biju skolā mēnesi, divus, cik mēs tur bijām, es jau neatceros. Un nedabūjām kā klase vēl tā kā saliedēties un iepazīties, bet es jau domāju, ka tagad mēs esam tuvāk kā klase un ir ļoti forša klase un es esmu ļoti priecīgs par skolu, par klases biedriem un par audzinātājām. Angļu valodā es pieļauju, ka tu esi viens no labākajiem. Nu, ir jā, bet es arī uzzināju kaut ko jaunu par angļu valodu. Piemēram, es kā uzaudzis sarunu valodu īrijā mums nemācīja visas tos gramatikas noteikumus un tā. Man, es aizēju uz stundām un man prasa, kas ir present perfect continuous un es godīgi nezinu, kas tas ir, jo es ikdienā neizmantoju tādus, jo es jau uzaugu ar valodu, man to īsti nemācīja. Tāpēc man tas ir tāda viena grūtība, bet kaut ko jau saprotu, kad man pasaka, kas tas ir, es jau varu visu salikt pa grupiņām, tas ir. Bet atgriežoties pie atgriešanās stāsta, kā tad šis lēmums tika pieņemts un kāpēc tas tika pieņemts? Nu, mēs parasti šo pārunājot sakam, ka mēs jau nekad tā pa īstam nebijām aizbraukuši, tikai nedaudz aizdzīvojušies. Jo skaidri bija tā būtība, ka mēs nepaliksim uz dzīvi tur, lai gan vienmēr ar katru gadu, jo mēs ilgāk tur palikām, cilvēki teica, nu jūs jau laikam neatgriezīsiet. Nu, nē, mēs noteikti atgriezīsimies. Bet mirklis, kad mēs varējām atgriezties, vienmēr tikai tika nedaudz atlikts, nu, jo prioritāte vienmēr bija Markus, nu, kā viņam skola. Visums ir 6. klase, nu, tad, kad bija tā 6. klase, tad mēs domājam, tad bija atkal kaut kas cits, varbūt mūsu dzīvēs, tur labāks darbs vai kaut kādi notikumi, labi, vēl bišķiņi, un tad tas mūsu tāds lielais bubuls vai māneklis, kā mēs jau mānījām, būs, ka Markusam būs 18 gadi, viņš kļūs liels, viņš varēs iet un darīt, ko viņš grib, bet mēs brauksim mājās. Un tas bija tā, kā mēs jau mānījām, tā kā, lai tās emocijas tā nejundītu, un visu laiku mūsu tā kā nu, ļaut tā mierīgi ar to prātu sadzīvot, emocijas ar prātu. Bet kaut kādā mirklī, nu vienkārši tās, mēs veicām katru gadu tādu socioloģisko pētījumu ar cilvēkiem Latvijā. Katru vasaru atbraucot, mēs tā kā vērojām un klausījāmies, ko cilvēki runā, un tādu savu veidu izmetām tādu frāzi. Laikam būs jātaisās uz mājām, un tad mēs klausījāmies, nē, tagad nevar. Un ar katru gadu šī saruna tā kā mainījās, un cilvēki jau runāja kaut ko citu, un skaties apkārt dzīvi jau tāda citādāka, un, protams, neviens jau tev priekšā nepateiks, ka tagad ir tas laiks, kad tev jābrauc, bet tu tikai vērtē, izvērtē, o, ir koordinātori, tad tur pie koordinātoriem painteresējāmies, kas notiek. Šajā brīdī vienkārši tā sakrit, ka Markusam bija tas vidusskolā tas pusceļš, tajā brīdī arī es biju mācījusies un arī manas mācības beidzās. Un tagad tāds viens cikls bija noslēdzies. Un ko daram? Mēģinam? Un tas mēģinam jau arī nenotika tā kā tajā kaut kādā jūnijā. Tas jau nāca tā kā no iepriekšējās vasaras, ka mēs jau bijām sapratuši, ka šis gads ir tāds, nu, tagad mēs varam taisīties, bet, nu, uz mājām, bet ir jāsaprot, ko mēs tur darīsim. Vienkārši tā uz dulo jau skriet nevar. Tad mēs nolēmām, ka, nu, tad Ilze, tu vispirms meklē darbu, nu, tā, lai tu esi tāda mierīga, jo tie cikli jau, kad mēs gribējām braukt uz mājām, mums bija tādi, tad Māris grib, visi braucam, es saku, nē, paga. Tad man uznāk, tā, ka jābrauc, visi braucam projām, nē, tad viņš nomierina. Var jābūt, ka mēs sen būtu atbraukuši, bet tā mēs visu laiku sevi, nu, tā kā atlikām to.
Nu, tad vienojāmies, ka, ja Ilze atradīs darbu tādu, kā viņa grib, tad Mārs pielāgosies, nu, atradīs uz vietas. Nu, un Ilze sāka meklēt to darbu lēnā garā, nu, tā kā, nu, kaut kāda novembra. Nu, sāka skatīties to CV, kur sūtīt, un kas ir tirgu, un ko, un saprast, vai es vispār tā kā ģeldu Latvijas tirgum, kā saka, darba tirgum. Nu, un jā, tas no sākuma bija klusums. Jā, nebija jau tik vienkārši, likās, ka nē, nevienam tu neesi vajadzīgs. Bet tad tu atkal tā pamaini to CV, tu tā kā atkal paskaties, tu turpini pētīt to tirgu. Nu, un tad vienā mirklī, maisam galds bija vaļā, un vai tas CV bija tā sakārtots kaut kā tā citādāk, vai kaut kādas atkal jaunas prasmes un jaunas lietiņas nāca klāt. Jā, tad saņēmu vairāk zonas uz intervijām, tā es uz vienu no šīm intervijām atbraucu. Un uzreiz tad bija arī viss citas, bet tad tas viss atkal, tad iestājās Covids. Jā. bet es to darbu dabūju. Jā, un tur bija tā jauki, ka es varēju vēl atgriezties nedaudz mājās, un tad viss pasaulē slēdzās, un viņi man gaidīja. Un es arī tā arī atbraucu, man ir darbs, par ko es esmu ļoti priecīga. Ko jūs darāt? Strādāju grāmatvedības jomā mežstrādes uzņēmumā. Jā, un kā tad Mārim veicās ar darbu? Jā, viņš arī atbrauca, viņš pēc tam atbrauca, ja mēs jūnijā ar kādu, es nezinu, kuro biļeti, man liekas, kāds 5 biļetes mēs bijām nopirkuši, lai beidzot varētu atlidot. Mārs pievienojās kaut kur augustā, viņš ir veiksmīgi nomainījis pāris darbus, bet ar tādu tendenci, ka tie ir tādi labāki. Jā, un viss kārtībā viņam arī. Strādā. Jūs minējāt vienu brīdi Ilze grib, vienu brīdi grib Māris. Tavu vārdu, Markus, tur nedzirdēju visticamāk, ka iespējams, ka tu nebija tas, kurš teica, braucam uz Latviju. Nē, nu, protams, man nebija tāds braucam, es ļoti gribu. Man liekas, ka bija brīdis, kad man bija tāds, jā, varētu braukt un dzīvot. Bet, zin, man jau tā, kad es tur neko es... Tev nebija balstiesība līdz tam tik liela, ja? Nē, tas arī, nu... Nu jā, protams, vecāki, viņi jau atkal kā bija plāns būs, kad man būs 18, tad viņi brauks. Tad es domāju, tad jau es arī noteikti piebiedrošu, nu ko es palikšu viens pats. Nu, arī jāpadzīvo Latvijā, bet nu tā doma, es nezinu, vai es būtu tiešām tik ātri braucis, vai es gribēju. Man bija tādas, kā saka, jauktas emocijas. Protams, es nezināju, kas man būs šeit, Latvijā, bet es zināju, kad ja es paliku Tīrijā, man... Jāpabeidz vēl 3 gadus skolā. Nu, es jau apmēram zinu, kas notiks. Es aizbraucu uz Latviju un man ir tāda šaubas, kā man ies, kā būs, kā viss notiks, vai man sanāks. Bet, nu, jā, beigās jau viss izvērtās labi. Pieaugušam cilvēkam izkāpt no komforta zonas, kā to sauc, nav viegli, turklāt vēl tiešām lielā nezināmā. Bet, nu, tavas emocijas šī gada laikā, kā tu tās raksturot? Es esmu ļoti priecīgs, ka mēs atbraucām. Jā? Es nav jau par ko sūdzēties. Es saku ļoti forši. Sabiedrība ir forša laikapstākļi. Ir vienkārši izcili. Tiešām. 4 gada laiki ir. Jā, jo... Jā, Īrijā vienmēr bija tas lietainais apmācies vējainais laiks. Bet, protams, arī tas dažas dienas bija forši. Bet tiešām tagad, kad tu esi pieredzis pie tās pavasara saules un šodien tāds apmācies, tu domāji, tik žēl tāds apmācies laiks. Bet jā, es esmu ļoti priecīgs, kad esmu iepazinis jaunas cilvēkus. Protams, tagad ir daudz ir ko darīt Latvijā, ir ko darīt. Man ir liels prieks dzirdēt tik gaišas atsauksmes no tevis. Varbūt nedaudz, jā, par to, ka vai Markusam bija balstiesības. Nu, mēs, man liekas, viņi jau bijām pieredinājuši pie mūsu latviskās ikdienas un tā starpība, vai mēs dzīvojam latviski Īrijā vai latviski Latvijā, nu, varbūt tādu lielu triecienu neieguvu. Un arī par skolu runājot, skola tik apzināti meklēta un uzrunāta tieši Spīdolsvalsts ģimnāzija, jo skola ir ļoti ar tādu latvisku tādu motīvu, nu, tad viss par latvietību, un es domāju, nu, tad vismaz šis moments, tā kā Markusam būs tāds, nu, tāds atbalsta
Nu, tāds, kur pieturēties, jo nu, tā visa dzīve ir bijusi tāda latviskā gaisotnē, vispār Latvija, ap Latviju un vienmēr Latvija. Un tāpēc es domāju, ka skolā viņam varētu būt uz šīs nots nedaudz vieglāk, tāpēc arī bija šī skola, bet nu, skola ļoti labi, jā, ļoti. Jelgava ir jūsu dzimtā puse, kādēļ izvēlējāties atgriezties tieši tur? Māra dzimtā puse, Māras ir no Jelgavas. Un kā bija ar atgriešanās vietu, tādām praktiskām lietām, jūs jau zinājāt, uz kurien braucat, dzīvoklis vai kur jūs mitināties? Jā, protams, šis ir primārais, pats pirmais jautājums, jo nemaz tā uz dūlo nevar skriet, ja tev nav kur dzīvot. Jā, šis jautājums jau tika atrisināts un izrunāts jau ļoti, ļoti laicīgi. Tāpēc arī mēs nu, braucām uz Jelgavu, jo tur bija kur apmesties. Es esmu no Valkas, nu, tas būtu nedaudz varbūt citādāk. Bet jā, šī brīža tā apmešanās vieta ir Jelgava. Vai uzturat saikni ar latviešiem, kas dzīvo Īrijā, kāda tā ir joprojām, un vai šeit arī gribās kaut kādu aktivitāti radīt? Jā, mēs noteikti mēs uzturam. Joprojām ir ģimene, joprojām ir draugi, joprojām ir pastāv skoliņa. Mēs visu laiku kaut ko, jo projām kādam vajag kaut ko palīdzēt, kaut ko ieteikt, kaut ko izstāstīt. Tagad pat ir otrādi, cilvēki vēlas braukt studēt, latviešu cilvēki, jaunieši vēlas braukt studēt uz Waterfordu, tad jautā pēc padoma, kāda ir pilsēta, kāds ir, kā tur viss ir. Nu, tu vēl kā jūties tāds foršs un tu vari izstāstīt un teikt, ka tā ir labākā izvēle. Nu, tā, es nezinu, jā, viss notiek. Šeit arī viss notiek. Nu, protams, tā bija tā, kad mēs aizbraucām no Īrijas un viss slēdzam tās durvis ciet. Mums tā, man liekas, dzīves pusē, nu, dzīves daļa daudz ko iemācīja. Vismaz, ko mamma ir teikusi, ka tā ir, viņa vienmēr saka cilvēkiem, ka tā ir pieredze, ko kuram vajag piedzīvot. Nu, es bieži vien saku, kas mēs būtu, ja mēs nebūtu aizbraukuši? Nu, tā ir riktīgi laba pieredze. Tā ir tāda spēks, enerģija. Jā. Nu, tas ir tāds, ka tev ir jāiet, jādara. Pašam viss jādara. Nu, ka neviens tev klāt nenesīs to labāko dzīvi, vai to labāko darbu, vai to labāko dzīvesietu. Un man šķiet, ka mēs šeit varbūt par to piemirstam. Nu, tā kā, viss slikti, punktu. Mēs rādam ar pirkstu uz to, ka kāds ir vainīgs un kāds kaut ko nav izdarījis. Bet tā vietā, lai mēs tā kā pasveicinātu kaimiņu, nevis teikt, ka visi cilvēki ir slikti. Es domāju, katram jāsāk pašam ar sevi. Nu, jo es stāstu pēdējā gada laikā savu eksperimentu ar kaimiņiem. Kā es viņu sāku sveicināt. Nu, viņi bija pilnīgi šokā, viņi bija pilnīgi šokā, kas tā tāda atbraukusi un viss pēc kārtas sveicina. Un tas manī radīja vēl tādu lielu azartu, un es vēl trakāk sāku viņu sveicināt. Un tagad viss mani sveicina. Forši. Un ne jau tik vien, ka tas, ka viņi tev sveicina, bet ir izveidojusies tāda patīkama, arī tāda saikne, ka ja tev kaut kas tur kāds loks mašīnē vaļā, viņi atnāk un tev piezem pie durvīm un pasaka, vai kaut ko vēl, nu, tad viņi sākuši runāties, un tas ir tik skaisti, un varbūt viņi arī sveicinās savā starpā, es nezinu, bet nu, man viņi sveicina, es viņu sveicinu, un sākuši smaidīt, un vajag patīkam, un liekas, ka tās ir tās pozitīvās emocijas, ir jārada pašiem, nevajag gaidīt uz citiem. Jūs brīnišķīgi. Paldies ar šo stāstu, ka dalījies. Un paldies, Markus, par sarunu, par atklāto sarunu. Jūs ļoti iepriecinājāt un radījāt gaišu noskaņu šeit mums radio studijā. Es ceru to novērtēs un sajūtīs arī klausītāji. Paldies un lai jums brīnišķīga dzīve šeit Latvijā un aiciniet arī pārējos atpakaļ. Paldies.